karšu, sēdu pārvilkšu. Gultā ir karšu. Ferdinand, skaties, es esmu tava meitene Sibila. Mējām. Nē, es neiešu. Labi, paliek no šī pasaulē. No tā izriet, ka no 1 miljārda 400 miljoniem zelta, kas ir apgrozībā visā pasaulē, katru gadu pazūd 1 miljons. Tu man teici, ka revolūcijas, ka viņai nocirta galvu pa priekšu un pēc tam sākās Franču revolūcija. Es neatceros, es varbūt arī neteicu tev. Protams, ka tu neteici, tu šo nezināju. Kāpēc zirneklim uz muguras ir krusts? Sēdēja un fantazēja gusts. Kāpēc zirneklim uz muguras ir krusts? Varbūt... Cilvēkiem es varu domāt, Ferdinand, tu zini, katram es esmu pilnīgi savādāk. Tev Marija Antoneta. Hilmeņa kungam Hermelīna. Sibilai gan laikam es esmu. Sibila neredz skaistumu. Pasaki, no kā? Esi dzēnieks, taisi no nekā. Lūdzu, un tad iztaisi man tā, lai šeit rītā. Fēr.